Kuldīgas novadā augusta otrā puse ir laiks, kad pašvaldības un izglītības nozares speciālisti apmeklē visas skolas, lai pārliecinātos par to gatavību jaunajam mācību gadam. Tie ir ne tikai paveiktie kosmētiskie remonti, bet arī skolēnu skaita apzināšana, pedagogu noslogojums un sarunās atklās arī pa kādai neplānotai un steidzami risināmai problēmai. Turpina Ieva Benefelde no Skrūnas televīzijas. Cienījamā komisija. Labrīt. Un tūlīt pēc sarūkošanās Ēduls pamatskolas direktors Aigars Matevičs visus ved uz sporta zāli, jo tur pēc lietavām sācis tecēt jumts. Mēs vienkārši nevaram tikt augšā. Ļoti vienkārši, direktori, jums ir jāaicina kāds no meistariem, lai tāmē, viņi izstāmēs, un tad mēs meklēsim finansējumu. Šādu situāciju mēs nevaram atstāt. Augusts ir laiks, kad Kuldīgas novadā skola pa skolai apbraukā pašvaldības darbinieki, lai redzētu, kā tās ir gatavas jaunajam mācību gadam un kur ir nepieciešama palīdzība. Situācija katrā skolā atšķiras. Kuldīgas mākslas un humanitāro zinību vidusskolā par skolēnu skaitu neuztraucas. Ja iepriekšējā mācību gadā te mācījās 270, tad tagad būs jau vairāk par 280 skolēniem. Šogad vairāk gatavošanās ir nevis tāda tīra tehniski, bet tāda, ka jāmeklē ir kādri, kad ir jādomā par to, kā mēs tajā ikdienā strādāsim. Nu, piemēram, ko darīsim ar telefoniem, par ko jau arī runā sabiedrība, par ko runā UNESCO, kas ir izteikušies, ka vispār nevajadzētu skolā lietot. Kuldīgas novada sporta skolā iespējams trenēties 9 sporta veidos. Pašlaik izaicinājums. Meklējam jaunas palīgus sporta veidā šahs. Meklējam treneri, ir dažādas sarunas un ir varianti, kad mums izdosies piesaistīt jaunu treneri ar septembra mēnesi un arī riteņbraukšanā būtu nepieciešams palīgs. Pārējās sporta veidos kā no kurā, bet nu turamies. Šobrīd Kuldīgas novada pašvaldības pārziņā kopā ar izglītības interešu un profesionālas ievirs izglītības iestādēm ir 22 skolas. Iepriekšējā mācību gadā te bija nepilni 3000 skolēnu no 1. Līdz 12. Klasei. Cik to būs jaunajā mācību gadā, būs zināms 5. Septembrī. Šobrīd skolas apkopo datus, tomēr jau tagad ir zināms, ka divās pamatskolās var nebūt pirmās klases. Tāpat tiek apkopota informācija par trūkstošajiem pedagogiem, bet Alsungas pamatskolai ilgstoši neizdodas atrast direktoru. Pēc divu konkursu izsludināšanas uz šo direktoru amatu, diemžēl, nesaņēmām pašvaldībā nevienu pieteikumu, un šobrīd ir tāds pagaidu risinājums. Meklējam variantu, kurš varētu būt direktora pienākumu izpildītājs uz laiku. Tāpat notiek darbs pie maršrutu pārskatīšanas, kā skolēniem nokļūt uz skolām. Mēs jau to no pagājušā mācību gada beigām faktiski jau esam izdarījuši. Skatāmies vairākus aspektus. Pirmais, lai nav bērnam ilgs laiks jāpavada autobusā, un to mēs redzam, ka Skrundas pilsētā, Rudbāržu pagastā, Nīkrācē un Skrundas pagastos mums ir jāpārkārto maršruti. Līdzīgi kā pagājušajā mācību gadā, arī jaunajā brīvpusdienas tiks nodrošinātas visiem skolēniem. Ieva Benefelde, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.